Re, viss ēters ir te! Latvijas skolās valsts aizsardzības mācība būs obligāta no 2024. Gada septembra, bet vairākās skolās šādas zināšanas tiek apgūtas jau tagad, un skola interese par šo mācību pieaug. Valsts aizsardzības mācības mērķis ir veicināt pilsonisko apziņu un patriotismu, kā arī sniegt iespēju apgūt militārās pamatiemaņas un prasmes. Un turpina Madara Līcīte. Lai arī valsts aizsardzības mācība vidējās izglītības programmās būs obligāta pēc 2 gadiem, šobrīd to iespējams apgūt vairāk nekā 90 Latvijas skolās, bet nākamgad vēl 155. Mācības reize mēnesī ilgs 1 darbdienu, jeb 8 stundas. Makašā Nāmata vidusskolā mācības jau notiek. Mūsu skolā arī nav tikai latviešu tautības bērni, ir arī krievu tautības bērni. Un viņi savā starp viņiem veidojas izpratne par ļoti svarīgām lietām, gan atbildības sajūta, gan vienam par otru, gan arī tās pašas atbildības sajūta par mūsu valsts drošību. Es domāju, ka tas ir ļoti vērtīgi. No šā gada 1. septembra valsts aizsardzības mācība būs arī visās Siguldas vidējās izglītības iestādēs. Jo tagad jauniešiem par tām esot liela interese un zināšanas par valsts aizsardzību, var dot arī pamatu tālākajai dzīvei. Ne tikai patriotismu, bet izpratni par nacionālās drošības nozīmi šīs te nozares, jeb sektora, kas ir aizsardzības sektora mehānismiem, par to, kāda katram individam, tā skaitā jaunietim, jau pietiekam tādā briedušā vecumā, kāda ir nozīme ģimenes aizsardzības scenārijos, teiksim, X stundā, justies pārliecinošākam par savām spējām, par to, kas notiek apkārt. Tā skaitā ļoti, es domāju, pozitīva ietekme būs tā saucamajai mēdī pratībai. Valsts aizsardzības apmācību var realizēt tikai jaunsargu instruktors. Jaunsardzes centrā tiek gaidīti jaunie instruktori, kuri spēs jauniešiem iemācīt noderīgas prasmes. Iedoti jaunietiem kaut kādas minimālas iemaņas, tādas kā, pieņemsim, orientēšanā, kur viņš varētu neapmaldīties mežā, kur viņš kaut kādas topogrāfijas zināšanās, zināšanās par vēsturi, dažās militāras iemaņas, kā sagatavot savu ēdienu mežā un tā tālāk. Jaunsardzes centrs aicina arī esošos pedagogus, augstāko izglītību ieguvušos, kā arī vidusskola absolventus izvēlēties valsts aizsardzības mācības skolotāju profesiju. Pašlaik esošie pedagogi var iegūt valsts aizsardzības mācības skolotāju kvalifikāciju, piedaloties kursos, kur kopējais ilgums ir apmēram 11 nedēļas, pabeidzot apmācību 2 gadu laikā. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.